Re, viss ēters ir te! Tikmēr pie Ukrainas rietumu robežām kilometriem garas autorindas, vēl daudzi citi cenšas sasniegt kaimiņu valstis kājām, bēgot no Krievijas sāktā kara. Cilvēkiem tur nāks pavadīt stundām un pat diennaktīm var trūkt ūdens un pārtika. Iesaistījušies brīvprātīgie ar spontānām zupas virtuvēm, augstajos vakaros un naktīs dzestrajos rītos un dienās piedāvājot siltu tēju un zupu un ceļmalā sniedzot dažādu veidu atbalstu. No Ukrainas robežas ar Poliju stāsta Gints Amoliņš. Ukrainas rietumos kādus 3 kilometrus no robežas ar Poliju svētdiena satums ar nelielu, bet brāzmaini dzēlīgu salu un brīžiem sniegu. Daudzi šajos auto sēdošie un vēl citi, kas robežu dodas sasniegt kājām, ceļā bijuši vairākas dienas. Ieradusies busiņā brīvprātīgo ierīkota zupas virtuve, vietējo Rava Ruskas pilsētiņas iedzīvotāju iniciatīva. Dalām cilvēkiem teju un zupu, lai cilvēki kaut nebūtu izsaukuši un lai viņi atgrieztos atpakaļ, nepaliktu Polijā. Lai tauta neizkaisītos pa pasauli, tik vien gribam kā mieru. Cilvēki lūdz ēst kaut karstu ūdeņu zupiņu bērniem. Viņiem 4-5 diennaktis jāstāv. Kā varam, tā palīdzam. Šai ģimenei izdevies izkļūt no pēdējās dienās cīņu epicentrā bijušās Kijevas. Automašīna bijusi viņu mājas jau 2-3 diennaktis. Ļoti garšīga zupa. Esam ļoti priecīgi. Esmu laimīgi līdz asarām. Tā bija garšīgākā zupa pēdējā laikā. Esmu ļoti pateicīgs brīvprātīgajiem, kas palīdz šajā grūtajā stundā. Un arī tēja pati garšīgākā. Aptuveni 3 km tālāk un vairākas stundas vēlāk pirmdienas rītā rinda virzās ļoti lēni, dažus simtus metru pirms robežpārejas punkta cita brīvprātīgo grupa izveidojusi lauka virtuvi. Te gan tēja, gan kafija, gan zupa un ēdiens. Var dabūt ūdeni un maizītes. Šī ir lauka virtuve, pavece, bet uzticama. Un tā ir palīdzība no cilvēkiem, kas var, ko var, ar to palīdz. Interese ir liela. No mašīnām kāp jārā cilvēki. Nāk klāt. Kad autobusi, tad vēl vairāk cilvēki. Mums te ir telts, kur tie, kas ar bērniem, var sasiltīties. Brīvprātīgie te strādā maiņās ik pa 10 stundām. Šie rīti ir augsti, peļķis ir pārvilcis ledus un tādēļ karsta kafija vai silta tēja vai zupa ir tieši laikā tiem simtiem un tūkstošiem cilvēku, kas cenšas no Ukrainas nokļūt Polijā. Tepat izvietot arī balta telts, tiem, kas uz robežu dodas kājām, te var patvērties no nakts sala, īpaši bērni. Uz vietas strādā ukraiņu brīvprātīgie, taču sadarbībā ar poļu volontieriem. Pirmdienas agrā rītā viņi no Polijas atved pilnu busiņu ar pārtiku un saziedotām drēbēm bērniem. Te jau katrā no simtiem automašīnu bērni. Autorindas uz Rava Ruskas robežpunktu uz ziemeļiem no Ļuvovas joprojām kilometriem garas. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija, Ukrainā.